pagājušo gadu 6. aprīlī tikai pavisam maziņš burbulis mēs esam. Bet bērnu izklaides industrijā mēs darbojamies jau 6 gadus. Aizgājām no bērnu ballītēm uz ziepju burbuļu šovu. No ziepju burbuļu šova mēs jau sākām piedāvāt arī ziepju burbuļu darbnīcas, ziepju burbuļu šķidrumu, visus rīkus mēs ražojam paši. Mēs to gan piedāvājam uz nomu, gan arī var iegādāties. Viens no piedāvājumiem, ko mēs piedāvājam, ir arī ziepju burbuļu radošās darbnīcas priekš bērniem. Pārsvarā tas ir pilsētu svētkos vai publiskos pasākumos. Tur mums ir izgatavot speciāli stabili un droši stendi, kas ir piemērot arī bērniem ar īpašām vajadzībām, ka viņi var ērti piebraukt pāt un arī darboties, kas viņiem arī ļoti patīk. Pieaugušo publikai mēs piedāvājam vairāk trikus. Bērniem savukārt tie triki mazāk interesē, viņiem gribas pašiem dauzīties. Tad tur vairāk mēs rādam burbuļus, kurus var splēst. Šie tas iepju burbuļu šovi ir tik unikāli, ka viņi ir gan pavisam mazam, gan no 3 gadiem līdz 99 gadiem. Tam pilnīgi nav vecuma ierobežojuma nekāda, jo tas ir tikai prieks.